Daugavpilī izbūvēta jauna tramvaja līnija Vaiņotas ielā, kas ievērojami uzlabos sabiedriskā transporta maršrutu tīklu un tā pieejamību. 25. janvārī sāks kursēt jauns maršruts numur 5. Tramvajs brauks no Cietokšņa caur centru, no 18. novembra ielas nogriezīsies uz Valkas ielu, pa Smilšu un Jātnieku ielām brauks līdz Stropiem, kur izbraucot gar Pludmali un Slimnīcu, pa Veselības ielu atgriezīsies uz 18. novembra ielu un brauks uz Cietokšņi. Savukārt trešais maršruts tiks pagarināts. Tramvajs vairs neapgriezīsies Stropos, bet pa Vaiņodas ielu dosies pa lielo apli caur Ķīmiku ciematu līdz 18. novembra ielai, kur griezīsies centra virzienā un brauks uz Cietoksni. Tādējādi tiks nodrošināta regulāra kustība abos virzienos. Mēs Daugavpilī atveram jauno maršrutu, kurš vēsturiski bija jau izstrādāts vēl 80. gados attiecībā uz Ķīmiku mikrorajonu savienošanu ar Stropu mikrorajonu, lai izveidotu reversīvo kustību, savienojot trešo maršrutu ar pirmo maršrutu un depo. Tas ir jaunā lapus mūsu pilsētas attīstības vēsturē. Mēs šobrīd varam teikt, ka šeit būs izaugsme, šeit būs attīstība. Mēs varam teikt, ka šodien Ķīmiku mikrorajona iedzīvotāji vai, piemēram, Jaunbūves varētu izmantot šo līniju, lai ātrāk nokļūtu šobrīd pilsētas galvenajā turismu un kurortoloģijas objektā pie Stropu ezera un vienlaicīgi arī pie Daugavpils reģionālās slimnīcas. Tas ir milzīgs projekts, tādu projektu mēs nevarojam pagaidamies Daugavpils vēsturē, un tas ir arī ļoti liels gods, ka mums izdevas. Tas būs izdevīgi ne tikai politikiem, bet pirmkārt tas ir izdevīgi pilsētas iedzīvotājiem, tāpēc, ka ļoti ērti būs braukt no Ķīmijas apkaimais uz Stropiem, atpusties, nodarboties ar sportu un arī apmeklēt mūsu reģionālo slimnīcu. Tas ir ļoti liels prieks un ļoti liels gods. Savienojama līnija starp tramvaja depo un trešā maršruta galapunktu izbūvēta projekta vidē draudzīga sabiedriskā transporta attīstība Daugavpils pilsētā otrā kārta ietvaros. Tās kopējais garums ir gandrīz 2 km. Rekonstruēts arī esošais tramvaja līnijas posms Stropos Vasarnīcu ielā, kā arī ieviesti papildu risinājumi gājēju un satiksmes drošībai. Ir izveidotas jaunas un labiekārtotas vairākas esošās gājēju pārējas, kā arī izbūvēti jauni ietves posmi. Darbu kopējās izmaksas ir 11 miljonu eiro, kohēzijas fonda līdzfinansējums 85%. Objekts veiksmīgi nodots eksploatācijā pērnā gada decembrī. Atlikuši vien labiekārtošanas darbi, kurus pabeigs pavasarī, kad iestāsies labvēlīgi laika apstākļi. Tramvaja pa jauno līniju sāks kursēt 25. janvārī, kad būs pabeigti visi pielāgošanas darbi un noregulētas pārmijas. Jaunā 5. maršruta un pagarinātā 3. maršruta kursēšanas grafiki un schēmas pieejami Daugavpils satiksmes vietnē www.satiksme.daugavpils.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils valstspilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.